pievēršamies tādam interesantam, netik ļoti bieži dzirdētam varbūt sporta veidam roller slēpošana un skrituļu slidošana. Šoreiz Latvijā notiks jau 4. reizi šķiet pasaules kausa posms skrituļu slalomā, un tieši tāpēc viens no organizatoriem, Miks Zvejnieks, pie manas ciemos. Labrīt, Mik! Labrīt, jā. Jā, otro reizi. Trešo reizi. Es tīsmā pats palabošu sevi. Jā. Trešo reizi, tik pirmā reize bija sen atpakaļ, tad pagājuši, kad mēs tā kā atjaunojām to. Okay. Vai uzsākām tā kā tradīciju organizēt pasaules kausa posmu, jā, un Ikšķilē. Ikšķilē ļoti mīļa pilsēta un super vieta priekš tāda ekstrēma sporta veida kā skrituļu slaloms. Jā. Jā, 134 dalībnieki šoreiz. Tas ir rekords? Tas ir rekords, jā. Mums ir plānā katru gadu pa kādam rekordam pārspēt. Jā, tas ir rekords. 134 dalībnieki no 10 valstīm. Svarīgi pieminēt, tā ir skaitā no Japānas. Tā ir skaitā, jā, bija arī plānoti vēl no kādiem, teiksim, ārpus Eiropas valstīm, bet mums pārsvarā eiropieši. Pārsvarā eiropieši un Japānas sportists arī tā ir skaitā. Jā, vai visi labākie pasaules līderi arī būs Ikšķilē redzami? Jā, noteikti. Tie, kas sevi uzskata par labākajiem, tie noteikti būs. Tie, kas šeit nebūs, tad tiem vēl ir kur augt. Tā kā, nē, ir diezgan atzīts notikums. Jau esam ieguši, zinām, tādu negluži respektu, bet, tā kā, teiksim, tādu, visi grib šeit būt, visi skrituļu slalomisti un visi sportisti, kas ar šo sportu nodarbojas, vēlās atrasties šajās brīvdienās Ikšķilē, un lielākā daļa var atbraukus. Mm-hmm. Jā, 2019. Gadā Barcelonā tāds īpašs notikums notika. Tu kļuvi par pasaules čempionu. Kāpēc šoreiz nestartē? 2019. Gadā es kļuvu pasaules čempionu, tas iezīmēja manu savukārt manu šī sporta veidu, tā kā nu, teiksim, tā noslēdzas profesionālās gaitas un pievērsos pavisam no cits skatpunkta. Kā mentors, kā treners strādāju, esmu konsultējis dažādas arī pa vidam konsultējis dažādas valstis, kā labāk, kā ātrāk. Un tad bija tāda lieliska iespēja pievērsties tam visam no organizatoriskās puses, un tas pavērs ir vienkārši brīnišķīgs skatpunkts, jo tu saproti, kā tu esi vēlējies, un braukājot apkārt pasauli, ievēro, kā varbūt varētu labāk, citādāk, veiksmīgāk sacensības novadīt, lai viņas būtu gan sportistam labvēlīgas un patīkamas un baudāmas, gan arī skatītājiem, un tad tas ir tas, ko mēs esam kopīgi centušies salikt vienā, iesaiņojuši vienā paciņā. Jā, šeit mēs šo paciņu arī redzam uz ekrāniem. Kāpēc Ikšķila? Kāpēc tieši šī pilsēta Siguldā varbūt pat ekstrēmāk būtu, vai ne? Tāpēc lielais kalns. Mūsu sporta veidā ir ļoti svarīgas trīs lietas pamatā. Mums ir vajadzīgs kalnu nogāze, bet svarīgi ir piebilst, ka ar labu asfaltu. Mm-hmm. Jā, un Ikšķila atbilst pilnībā ne tikai tāpēc, ka asfalts tur ir superīgs, bet arī pati pašvaldība mums ir pietiekuši laba sadarbība izveidojusies, un tā infrastruktūra ir lieliska, tur ir tāds veidojas tā kā tāds teatrāls, tāds skatuvīte un vieta gan skatītājiem, gan sportistiem, visiem pietiek vietas un visi viens ar otru jūtās labi. Un jā, diezgan jau tradicionāli gan jādzīst Ikšķili. Ja pasaules kausa vēl nav kā tradīcija, tad Ikšķili mums jau ir tradicionāla vieta, kur aizvadīt šādu mērogu sacensības. Eldu iela. Peldu ielu, jā, es ceru, ka mēs nepeldēsim brīvdienās. Es ļoti ceru, ka būs labs laiks. Finišā dažs labs, man liekas, pat saka, kaut ko līdzīgi peldēšanai, vai ne? Jā. Nu, gadās visādi, bet skaidrs, ka mums tad mazais F1, es to sauktu, jo līdz ko laikapstākļi var sabojāties, tur tad ir jāsāk operēt ar ļoti, ļoti radoši, jāpiet ar ritentiņu izvēli, ar ritentiņu lielumu izvēli, un tur ir visāds nianses, pie kā jāpiedomā, jo mazliet mainās tas tehniskais izpildījums. Bet būs super, un sporta veids ir tiešām ekstrēms. Un uz asfaltu... Cik sekundēs piedod nobrauc lejā? Apmēram 26, 27, tas garums ir apmēram 200, bišu vairāk 220 metri. Bet nu, uz asfaltu nav forši krist, tā kā ja ziemā vēl kāds, ja vēl ir kāds slīdēšanas ceļš, tad šeit ļoti ātri, ja sanāk krist, tad nu, tā kā. Bet uz to mēs neejam, viss būs veiksmīgi, viss būs skaisti. Jā, mēs varam apstīties arī video, kur tavs brālis veic šī sporta veida trasi. Viņš šobrīd pasaules kausa kopvērtējumā ir dalītajā trešajā vietā. Viņš varētu būt viens no favorītiem, īpaši mājas trasē? Nu, noteikti. Mēs tā ļoti, mēs uz to arī ejam un to arī gaidām, protams. Un mums ir vēl pietiekoši daudz tādi jauni, progresīvi, centīgi jaunieši. Ja? Un Dāvis jau laikam skaitās veterāns. Kaut gan šajā sporta veidā tas vecums ir
ņemot vērā, ka viņš nav vēl tik izplatīts. Nu, ir pietiekoši ilgu laiku pastāv, bet neesam vēl atraduši to savu nišu, kurā nosēsties un to sporta veidu tā kā ielikt tādos rāmīšos un plašākai publikai pavērst. Līdz ar to tas vidējais vecums patiesībā ir pietiekoši augsts. Jo, jā. Un Dāvis pats ir, jā, viņš noteikti ir viens no favorītiem, jā, protams. Mm. Un vispār kopumā vācieši, es saprotu, ir tie vācieši, labāk, jā, vācieši to sporta, teiksim tā, to vasaras pavēdu kalnu slēpošanai viņu aizsāka. Mm. Bet es gribētu teikt, ka gadu laikā mēs kopā ar spāņiem to stafetu esam veiksmīgi pārņēmuši. Gan tāds masveidības ziņā, gan visādos citos aspektos. Tā kā es domāju, ka tas nav ilgi. Nav ilgs laiks, kamēr vācieši arī, kamēr mēs spēsim viņus visādos aspektos arī pārspēt. Jā, ja tev divos teikumos jāiet terapija, kāpēc cilvēkiem ir jādodas uz Ikšķili nedēļas nogalē, kas ir tas galvenais, kāpēc tas ir jāredz klātienē? Nu, tas ir adrenalīns, tas ir ātrums un labi pavadīts brīvdienas svaigā gaisā, kas ļoti skaisti, jā, šis sporta veids ir mums patīk, svaigs gaiss, un uz to mēs arī visu cilvēku veicinām, lai nāk un bauda skaists tiešām ekstrēms un aizraujošs brīvdienas un atbalsts savējos. Un tā skaitā redz arī citu sportiešu no citām valstīm. Pietiekoši ātrs, tikpat ātrs kā mūsējie, bet nu, mēs ceram, ka mūsējie būs visi ātrākie. Arī dāmu konkurencē, vai ne? Arī dāmu konkurencē, jā, mums ir jaunieši, kas ir spējīgs un spēcīgs. Tā kā. Šī ir mūsu mājas trasa, nav tā, ka mēs kādu dienu paturiem braucam, jo tā tomēr ikdienā ir iela, kur pārvietojas pietiekoši daudz mašīnas Ikšķilē vien no centrālajām ielām. Tā kā tas arī privilēģija, ka mums ir iespēja aizslēgt viņu un izmantot tikai savām vajadzībām veselu trīs dienu garumā. Jā, paldies, Mīke, ka atnāci pastāstīt par šo sporta veidu, un mēs cerams ar tevi tiksimies arī ziemā. Tu tomēr esi mūsu labākais šobrīd kalnu slēpotājs, un ceram tevi redzēt arī atkal pasaules kausa apritē arī klasiskajā kalnu slēpošanā. Paldies, ka atnāci. Paldies, liels. Paldies, jā. Uz tikšanos. Tas bija Miks Zvejnieks, pasaules kausa skrituļs lalomā Ikšķilē jau šajā nedēļā.